Dziesmas uzrakstīju pagalmā pie dīķa, sēdēju tik ilgi, kamēr bija uzrakstītas. Abas divas vienādas, bet pašam liekas glītas, vakar sapnī klausījos, diskā ierakstītas. Vakar sapnī klausījos, diskā ierakstītas. Izrādē būs lauku sēta, lauku saimnieks ar savu draudzeni, ja, kur ļoti grib nokļūt televīzijā. Būs televīzijas cilvēki, televīzijas zvaigznes, kur piedāvās viņiem šo iespēju. Nu, tad viņus sagatavos atbilstoši no šova specifikai un filmēs šovu pašu. Mēs aicinām tos, kuriem dzīve ir bauda, svaiga laime, svaiga mēda. Visa dzīve ir šaus, visa dzīve ir šaus. Mums ir triloģija, gribu bērnu kukulis, un šajā gadījumā saimnieks meklē saimnieci. Tā ir triloģija par mazpilsētas stāstiem. Un es domāju, ka jebkurā reģionā, kurā mēs jau esam viesojušies un atgriezīsimies atkal, mēs satiekam tos skatītājus, kam tieši šie provinces stāstiņi ir tik ļoti tuvi. Jo tas notiek tur. Viņi var identificēties. Nevajag speciālu dekorāciju. Nu, ja varbūt arī mēs piepildītu viņu sapni, ja darbība norisinātos Kiprā. Bet šis ir tas gadījums, ka problēma lūks ir tieši tāds, kāds ir, un ja par viņām var pasmēties, ok, kāpēc gan nē? Saimnieks man tāds lāga vīrs no laukiem, nu tā kā es bērnībā ļoti daudz esmu savu brīvā laika pavadījis laukos. Kā es kādreiz teicu, 11 gados trimdā, kad visi brauc tusē, tad es braucu uz laukiem pļaut zāli, vagot vagas ar zirgu un slaukt govis. Tad man tas nav galīgi svešs, līdz ar to, nu, nākas tikai to drusiņi tā atcerēties un varbūt ar to savu dzīves pieredzi pieskarties šim materiālam. Šau tēma, tāpēc, ka tā mūsu dzīve ir tāda, tāda šovīga, nu, grozēs kā grib. Jaunie cilvēki tev ļoti labi saprot, varbūt vidējā paudze, mazāk un vecākā tikai skatās pa televizoru. Bet tas ir dzīves sastāvdaļa, kurā mainās kaut kāda attieksme pašām pret sevi. Tas jau liecina to, ka ļoti daudz cilvēku grib taisa šovos piedalīties, viņi grib tur pieteikties, viņi grib parādīties, lai kaimiņš redz, ka es arēsim te pat uz vietas, ja, un man ir kaut kas, ko teikt. Tā ir, manuprāt, gan tāda laba lieta, gan reizēm arī tāda, kur īsti cilvēks nesaprot, un kāpēc tev vajag taisa šovā, nu, ko tu tur meklē, ja? Kas tev tur? Nē, man vajag, man grib redzēt. Un tā uzreiz arī varbūt izdodas, nu, tā tiešām saprast kaut kādas lietas un pastīties uz dzīvi savādāk, ka tu esi pabijis tajā šovā. Tāpēc mūsu izrāde ir par to, kā tas sākās, kādu iemeslu pēc, dīvaināko iemeslu pēc tiešām notiek tā šova filmēšana, jā, cik viņa beigalā ir varbūt veiksmīga vai neveiksmīga vai visi sādi, kā cilvēkiem mainās attiecības. Jā. Tā kā televīzija to radošo pusi ietekmē to cilvēku. Nav jau nekāds brīnums, ka tu pasaki cilvēkam, ka tu, teiksim, spēlējies vai taisi šovs, viņi uzreiz saka, tur bučojās pa īstam. Es tā kā vairāk esmu saldumīls. Atnāc pa mēdīmu. Tā ir ļoti interesanta sfēra, un tāpēc mums tas sižets uz to iespējamo elementu klātbūtni tur arī ir tāds. Dzīve pat arī veido savus satiksmes noteikumus, teiksim, un šajā gadījumā arī mūsu stāsts ir par to, ka tas sapņu vīrietis, tas režisors, tas šovu producents, tā it kā nosacīta slēptā televīzijas zvaigzne ierodās kādā lauku sētā, paredzēs kaut viesunamā, pie saimnieka, ar savu mīļoto sievieti, lai veidotu fotosesiju. Un nezinu, kurienes, kā zibenspēdnes no skaidrām debesīm, uzrodas arī sieva. Un tad arī sākās šovs. Šovs var sākties. Mēs tādas patiesas īstas saimnieces esam, un ir jāmāk saimniecei uztvert arī kritika ar godu. Nevis tā uzreiz vai uzreiz ir katastrofa. Ja? Nē, ar godu vajag ar izslietu muguru visur uztvert. Bet mums patiesībā gāja labāk nekā parādīt televizorā. Patiesībā šīs labās emocijas un sajūtas, ko mēs piedzīvojam šovā, nevar nemaz uz papīru uzlikt, un cilvēks, kurš tur nav bijis, nemaz to nevar, man liekas, īsti parādīt. Man tā liekas pašai.
Es vienkārši smējāmies un baudījām dzīvi. Mums bija tiešām pozitīvas tās emocijas. Mums gāja ļoti labi. Visi daudz trivialāk, vienkāršāk, atpazīstamāk nekā patiesībā. Nav ideāli vīriešu, ir ideāli sievietes, dargās dāmas. Par to es esmu pārliecināts. Un kategorijā ideālais vīrietis, kurš nemāk uzcelt māju, neorientējās elektrības jautājumos, pat nemakšķerē. Es domāju, neatbilst tiem standartiem, par kurām jūs tā sapņojat. Un, diemžēl, tas esmu es. Aicināšu visu skatītājus nākt uz izrādēm un paskatīties, kā tad mums tur sokas, mūsu saimniecībā, mūsu meklējumos un mūsu šova veidošanā. Saimnieks meklē saimnieci. Tiekamies vasaras izrādēs! O. Biļetes, biļetšu paradīze.lv